Viens no senākajiem Latvijas augstskolu kuriem, Latvijas Universitātes jauktais kurs Juventus, šogad saņēma ceļazīmi dalībai pasaules līmeņa prestižajā starptautiskajā kora konkursā Gallus Maribor Slovenijā. Tas ir viens no sešiem Eiropas kordziedāšanas asociācijas Grand Prix konkursiem, ko mēdz dēvēt arī par lielo sešinieku. Lai iekļūtu sacensībā, korim bija jāiztur atlas, kurā vērtēt līdzšinējie sasniegumi, mākslinieciskā un arī vokālā kvalitāte. Darbs ir ārkārtīgi intensīvs, un mums vēl pa vidu bija dziesmu svētku skati, kas mums bija jānodzied, ko mēs veiksmīgi izdarījām. Bet, protams, milzīgais fokus ir uz šī konkursa repertuāra, kas ir nu, izvēlēts, ir pietiekoši sarežģīts. Konkursam ir trīs kārtas. Jādzied gan visiem dalībniekiem obligātais skaņdarbs, gan brīvas izvēles repertuārs. Ja izturētas pirmās divas kārtas, korim dot iespēju cīnīties par Grand Prix trešajā kārtā. Agrāk darīt tā, ka es liku mēģinājis biežāk, bet ņemot vērā cilvēku aizņemtību un visu citus apstākļus, mēs šoreiz pieņemam lēmumu, ka mēs mēģinājam biežumu, mums nebūs viņa biežāk, bet mums būs mēģinājumi garāki, tā kā mēs pēdējā laikā mēs mēģinām līdz 10:00 vakarā. Protams, laika trūkums ir jūtams, jā. Bet, ja tā labi piedomā, tad viss ir izdarāms. Nekāda problēma pagaidām, vismaz pagaidām. Jā, un patiesībā mums arī tas kolektīvs ir tāds ļoti, ļoti atsaucīgs, un mēs visi kopā jūtamies kā tāda ģimene, līdz ar to ir prieks divreiz nedēļā, vismaz divreiz nedēļā satikties un dziedāt kopā un arī iet uz to virsotni, kas ir mūsu mērķis. Kopumā konkursā par Grand Prix balvu cīnīsies 8 dažādu valstu kori. Kā veicās mūsu Juventus, uzzināsim nākamās nedēļas sākumā. Līga Gaigala un Sandrs Polis, Latvijas televīzija.